Ģimenes ārste Linda Reicle iepriekš vairākus gadus strādāja Somijā, kuras veselības aprūpes sistēma atzīta par vienu no labākajām pasaulē. Tagad viņa iegūtās zināšanas un metodes pakāpeniski ievieš pašas izveidotajā Liepājas ģimenes veselības centrā. Tev ir praksa, kurā ir nevis viens ģimenes ārsts, bet kurā ir vairāki ārsti un vairākas medicīnas māsas. Un tās medicīnas māsas ir ar savām specializācijām. Piemēram, hronisko pacientu aprūpē ir cukurdiabēta māsiņa, ir kardioloģijas māsiņa, psihiatrijas māsiņa. Pie šāda prakses modeļa, kad vienviet iespējams veikt elementāras manipulācijas un konsultācijas, gan finanšu, gan arī cilvēku resursu izmantošana esot krietni optimālāka, nekā tas ir pašreizējā Latvijas sistēmā. Šobrīd ģimenes ārsts vairumā gadījumu uzklausot pacientus un nosūtot viņus pie speciālistiem. Gados vecākie kolēģi atšķirībā no jaunajiem gan īpaši nesteidzoties ar pārprofilēšanos. Absolūti nestādās priekšā, kā tas tagad būs, ka mēs te būsim kaut kādi vairāki daktari, vairākas māsas, kā mēs tur to organizēsim, ja? Ja nu skaidrs, ka tas nāk roku rokā ar digitalizāciju, tev ir jābūt elektroniskai ambulatorai kartē, tev ir jābūt tai datu apritei, pēc vadlīnijām visam un korekti. Un tas man šķiet, ka izraisa kolēģos tādas kā bažas, neizpratni, un pretestību. Veselības ministrs šodien viesojoties Liepājas ģimenes veselības centrā atzina, ka tojas beigām darbs pie normatīvajiem aktiem, kas ģimenes ārstu praksēm paredzēs lielāku valsts finansējumu. Apvienoto ģimenes ārstu prakšu modelis pilsētās viņa ieskatā varētu sākt strādāt pēc aptuveni 3-4 gadiem. Ģimenes ārstu praksi varētu būt vairāki līmeni. Piemēram, 4 līmeni, jā. Tātad pilsētas ģimenes ārsts, kur var sadarboties ar citiem ārstiem un uztais kopu praksi. Varbūt arī ģimenes ārsts, kur var būt 2 ģimenes ārsts kopā un mēģina arī iesaistīt citi speciālisti. Ir ģimenes ārsts, kur strādā gan pamatpraksi, gan arī vēl papildus praksi neliela. Latvijas ģimenes ārstu asociācijā norāda, šāda ideja nav nekas jauns. Atsevišķās vietās ģimenes ārsti kopprakses faktiski izveidojuši jau pirms vairāk nekā 10 gadiem un šis modelis sevi attaisnojot. Taču tikai tad, ja prakšu lokācija ir netālu viena no otras, tad esot iespējams citam citu arī aizvietot. Bet ieviest to kā sistēmu pilnīgi visā valstī nekad nebūšot iespējams, jo attālākos pagastos praktizējušie ģimenes ārsti atrodas pārāk tālu viens no otra, lai to spētu īstenot. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.